Radio SVH Rīta šovs. Tik, tik, tik. Ēterā Kaspars Breidaks un Sanda Dejus. Jā, nu novembris ir tas mēnesis, kad pie ūdeņiem vairāk vai mazāk mēs, lielākā daļa tautas, esam savu peldsezonu noslēguši, tur vairs tikai aktīvākie roņi ir palikuši, kas ik pa brīdim vēl gremdējās augstā ūdenī, bet tas ir arī tad acīm redzot laiks, kad mēs varam izdarīt secinājumus par aizvadīto peldsezonu un domāt, kā darīt un kā rīkoties, lai tā nākamajā gadā mums būtu drošāka. Tāpēc šodien pie mums ciemos ir peldēt droši biedrības vadītāja Zana Gemze. Labrīt. Kā arī Rīga Rīdzenerotārī kluba vadītāja vai pārstāve Ina Reščevska. Drīzāk pārstāve, ja? Pārstāve. Visi pieticīgi, visi priecīgi. Bet, nu, tad droši vien tas skaidrais jautājums, Zana, tev tomēr ir jāuzdod. Un kāda tad ir bijusi aizvadītā sezona? Vai kopā mums ir izdevies kaut kā to statistiku attiecībā uz drošību pie ūdeņiem, uz ūdeņiem un ūdeņos uzlabot? Nu, jāsaka, ir nekas, jo projām nav mainījies. Šobrīd dati rāda, ka operatīvie valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas dati 107 līkušie līdz šim brīdim šajā, teiksim, gadā. Vidēji valstī mēs katru gadu zaudējam aptuveni 120 cilvēkus un izskatās, ka tie mūsu centieni, kā lai saka, vēl nesniedz vai nedod rezultātu. Bet tieši tādēļ, mēs jau netaisamies mest plinti krūmos. Ja? Mēs turpinam ražīgi strādāt un domājam par to, kā visu vērt par labu. Un tieši tādēļ šo sestdienu Latvijā notiks nebijis notikums. Tiek rīkota Eiropā pirmā konference, kuras rezultātā vai kuras ietverā tiks daudz runāts un domāts par to, kā veicināt peldēt apmācību. Un ne tikai tādā Latvijas vai, teiksim, konkrēta valsts mērogā, bet tieši visa Eiropas mērogā ar domu, kad ir jāizveido vienota apmācība programma, jāsliek kopā tās labās prakses, uz kurām mēs, kā arī biedrība Alaža atsaucamies un kurus mēs esam integrējuši un ieviešam savā darbībā, bet tieši peldēt apmācības programma bērniem visā Eiropā vienota, ņemot vērā mūsu specifiku un visus aspektus, tā skaitā drošības ūdens. Tā kā sestdien būs liels notikums ar vairāk kā 200 dalībniekiem no visas Eiropas, kur kopīgiem spēkiem mēģināsim šo risināt. Dažādās darba grupās un tā cītīgi strādājot praktiski, vai ne? Tas nav tā vienkārši atsēsties tajos konferences krēslos un klausīties un PowerPointā lokoties, kādas tad ir labās prakses un pēc tam domāt, bet nu, tur ir arī tā cītīgi tiks kaut kādas droši vien idejas viltas aiz astis. Jā, šeit būs arī, teiksim, būtiskākais no tā visa tas, ka eksperti ir strādājuši no visas Eiropas un arī no Latvijas. Pāvēlu Murāņu jūs zinat, viņš ir mums vadošais eksperts arī peldēt apmācības jomā. Viņš darba grupā kopā izstrādājuši šo peldēt apmācības programmu. Un viņa tiks, tā teikt, prezentēta un par to mēs arī diskutēsim. Divas dienas, kur eksperti gan no zinātniskā viedokļa, gan no praktiskā, gan teorētiskā tiks šī programma izvērtēta. Un ar cerību, ka viņi varēs tikt integrēti arī visās pārējās Eiropas valstīs, ne tikai Latvijā. Bet jūs saprotiet, ka nu, viens ir tas, ka programma tiks izveidota, otrs ir tas, ir jābūt vajadzīgai šī politiskai gribai viņu iekļaut, jo nu, ja tiks programma iedot vienkārši tāpat, diez vai kāds ar nenormālo nasku, tā teiksim, sparu metīsies viņu īstenot, ja vien tas nebūs arī tādā valstiskā mērā noteikts kā obligāts notikums. Un jāintegrē sistēmā, kas ir mūsu izglītības sistēma. Līdz ar ko, ar tas ir tikai sākums, un es domāju, būs priekšā smags un grūts darbs, lai arī, teiksim, mūsu valdības pārstāvis, izglītības zinātnes ministrijas pārstāvis pārliecinātu. Labā ziņa ir tāda, ka daļa no viņiem piedalīsies konferencē, un paši varēs redzēt, kas tad, nu, ir tapis un ko ar to mēs gribam pateikt sabiedrībai kopumā. Jo, nu, Latvija ir līderi noslīgušo skaitā. Joprojām, nekas Eiropā, nav mainījis Eiropā, un tāpēc arī zīmīgi, ka tā konference notiek Latvijā. Jā, tu minēji atbilstoši mūsu specifikai. Kas ir tā mūsu specifika? Kas vai ir kaut kas atkal izaugts tas īpatsvars to gadījumu ziņā, no kad beidzas traģiski tā atrašanās pie ūdens? Vai tas ir tas, ka mēs Latvijā, lai kur nostātos, redzam ūdens tilpni, vai tas ir saistīts ar alkohola patēriņu pie ūdens? Kas ir tā mūsu specifika? Nu, peldēt prasme vai peldēt apmācību kā tāda vispār balstās 15 ūdens kompetencēs. Ideāli, 15. Jā, 15 ūdens kompetencēs. Tas ir tieši uz pusi vairāk nekā es spētu vispār sagramot un saprast. Nu, un tieši visi tie aspekti, ko tu minēji, gan alkoholisms, gan riska novērtēšana, gan to, kurā vietā mēs peldamies, kādā gada laikā, vai atbilstošā ūdens temperatūrā, vai bērnam ir un pieaugušam attīstīts niršanas prasmes un tā, vai tiek ievērot, jā, visi šie te nosacīti priekšnosacījumi, lai mēs varētu uzskatīt, kad peldēt apmācība tiek apgūta tādā kvalitātē, ka
cilvēks spēs izglābt savu dzīvi, viņš nonāks nelaimē. Un arī šī programma ir balstīta ņemot vērā visus šos, nu jāsaka, aspektus. Un, protams, Latvija vēl ir īpaši ar to, ka mums slīkst ne tikai vasarā, kad ir peldsezona, bet arī ziemā, kad ir ledus. Tas nozīmē, ka klātīm vēl ir aspekti par drošības to, kas notiek. Vai kā jāuzvedās, ir, kad ir dīķis ir aizsalis, vai upi un ezers ir aizsališi, ka ledus tomēr nav drošs. Pārvietošanās, teiksim, vieta, kur šķērsot, piemēram, nezinu, pilsētu no viena krasta līdz otram pārējot upi, aizsalušu un pa ceļam ielūstot, gan arī makšķernieki, nu, jā, jāsaka, visi šie aspekti, un es ar lielām cerībām raugos uz šo programmu, jo līdz šim ir bijis tā, ka to, ko mēs esam vietai lokāli izstrādājuši un kas īstenībā ir ņemts par pamatu arī šai apmācību programmai, jo Pāvels bija piedalījies gan mūsu programmas izstrādē, gan arī viņš šo visu drošības aspektu, vai piemēram tas, ko dar biedrība, peldēšana ar drēbēm vai manekenu izmantošana apmācībā, ja? Eiropā līdz šim neviens to nebija darījis, un tad ar, tā teiksim, ar mūsu līdzdalību tad programmā ir ieviest arī šie aspekti. Kad tomēr gal beigās tā programma jā, tiks integrēta. Un nevarēs pateikt, nu, ko tad tur biedrība, kas tad viņa tāda ir, vai viņa vispār ko spēja. Tad šobrīd tā ir, nu, teiksim, tāda visaptveroša programma, Eiropas eksperti izstrādāta, īstenībā gan ne tikai tur tādā sajūta līmenī, bet arī zinātniskiem pētījumiem balstīta. Nu jā, zinātniski pētījumi, daudz darba, gan lai radītu tās idejas, gan lai viņas īstenotu, bet kur darbs tur arī atpūta un liels prieks, ka šajā rudenī peldēt droši ir kļuvusi, kļuvuši par tādiem draugiem ar Rīga Rīdzenrotari klubu, kas gadskārtēji organizē labdarības balli šogad 17. novembrī un tas kopīgais mērķis ir palīdzēt tieši biedrībai peldēt droši, ja pareizi saprot, jā, Ina? Jā. Nu, balls, mēs šitā jau ir 10. balls, ko mēs organizējam, un tā mūsu doma bija, kad sagaidīt Latvijas dzimšanas dienu skaisti, ar balli, ar izklaidi, ar labām vietām un ar labiem draugiem. Un mēs agrāk esam citos projektos šo naudiņu ziedojuši, un šogad mēs nolēmām, ka mēs gribam sadarboties ar Peldēt droši, un to, ko mums izdosies saziedot un savākt, ka to mēs nodosim šim projektam, lai izkustinātu šīs sabiedrībai svarīgās lietas. Jā, kā notiek tādas labdarības balles, un atzīšos, man nav bijis vēl gods nekad tādā piedalīties, tad cilvēks skaisti sapucējas un par to savu labo dzīvi, kas viņiem ir dota, viņi tā pasakās un pasakās kaut kādā finansiālā veidā. Balle ir balle, ir ieejas maksa. Ko mēs savācam. Par to ir orķestrs, kas spēlē, ir kur padējot, ir kur padziedāt, būs arī vakariņas, un, protams, būs arī šampānietes pusnaktī un himna, un pats jaukākais ir, ka mēs apmēram pusvienos naktī visi, kas ir ballē, dodamies gājienā uz brīvības pieminekli un noliekam ziedus, un līdz ar to apsveicam Latviju dzimšanas dienā pirmie. Tu esi redzējis, Anda, Latvijas budžeta portfeli un to gāju. To veco brūno vai jauno balto? Jebkurā gadījumā. Nu, šajā ballē tu var iztēloties, ka ierodas ar šādiem budžeta portfeļiem un novirza labam mērķim. Aha. Bet es pieņemu, ka to vajadzību vai ideja jau bija vairākas. Kāpēc tieši peldēt droši, kā jūs pie tā nonācāt? Ka ir vērts nu, iesaistīties? Mums ir, no sākuma mēs ap to ballu atbalstījām Latviešu biedrības nam, jo tā ir vieta, kur tā Latvija radusies. Pagājušā gadā mēs savācām naudiņas un noziedojām Ukraiņu bērnu Ziemassvētku pasākumam. Un tā ideja par to peldēt prasmu man jau bija sen. Un tad beigās es ar saviem pārējiem balss rīkotājiem, kā saka, sanācām kopā un izlēmām, ka šoreiz mēs sāksim ar šo lietu, ka balu mēs vēl rīkot gribam un ka tas ir sabiedrībai ļoti svarīgi, ka bērnu apmācība un tā drošā ūdens lieta, nu, viņi ir jākustina. Un jo vairāk cilvēki tajā iesaistīsies, jo tas kaut ko vairāk arī izkustinās tajā sabiedrībā. Precīzi. Un es pieņemu, ka peldēt droši nebūs arī ko atsevišķi balla izlemt, ko ar to naudu darīt. Jums vajadzība ir vairāk nekā naudas, un tā jau ir labu laiku, demžēl, ne? Jāsaka, tieši tā mēs esam ārkārtīgi pateicīgi, un tad, ka Inmanu piesnēju, es par nespētam noticēt. Tas bija ļoti tāds saviļņojošs brīdis, jo es domāju, mēs nu, vienkārši parunāsim par kaut kādām citām lietām, jo Inmanu jau mēs esam kādu laiku pazīstams, un tad viņi vienkārši man saka, nezinu.
Es tā gribu izstāstīt par mūsu nodomēm, un es biju tik ļoti pārsteigta, jo jāsaka, arī dodoties pie jums šodien uz radio, es atskatījos mūsu sezonu, kas īstenībā vēl nav beigusies, bet vasarā, kas ir, nu jāsaka, no 15. pat ir vasara, bet peltsezona no 15. maija līdz 15. septembrim, mēs bijām nodrošinājuši 77 dienas, kad biedrība kaut kur kaut ko dara, respektīvi 77 dienas visā tajā periodā mēs strādājām vai ar bērniem, vai ar pieaugušiem, vai ar pusaudžiem, un izglītojām, apmācījām, runājām un stāstījām par to, ko nozīmē droši atpūt uz un pie ūdens un ko mēs varam darīt, lai to stiprinātu. Un jāsaka, šīs gads bija tas, ka mēs to visu darījām, nu, jāsaka, par naudu, ko vai paši cilvēki bija, tā teikt, samaksājuši, vai arī to, ko mēs paši personīgi bijām noziedojuši un atvēlējuši no savas biedrības. Līdz ar ko, iedomājoties par to, ja būs vēl papildus finansējums, tad mums tieši kā tu saki, ir tik lieli plāni, ka mēs, protams, kad gribam apmācīt vairāk bērnu, šogad tie bija 1200 vidēji, nu, katru gadu, tad, ja naudas ir vairāk, tad mēs to varam izdarīt vairāk. Un, protams, ka tas ir nenovērtējami. Tā kā visi, kas mūs klausās un kas plāno ierasties uz Bali, mēs esam jums ļoti pateicīgi. Ja vēl, protams, cits starpā ir kāds uzņēmums, kurš vēl īsti nezin, ko darīt ar šā gada peļu, kas decembrī būs. Tā kā to arī var droši... Jā, zvana, kā trakti, jā to arī var droši novirzīt biedrībai, jo mēs noteikti zināsim, ko ar to darīt, un tā nav tik slikta lietā, lai glābtu mūsu pašu iedzīvotāju dzīvības. Vēl Inna gribēja pajautāt, ir kaut kādi nosacījumi cilvēkiem, kas grib ierasties balē vai kaut kur sīkāk aprakstīta programma? Vai... Ir labdarības balas mājaslapa, kurā visu var atrast. Un vienkārši vēlmi. Aicinu jūs visus ierasties uz balu. Kā ir jāmeklē mājaslapa? Labdarības balle. Tā arī ir? Jā. Oho, cik smalki! Tu biji gaidījis bišķi kaut ko sarežģītāk, ne? Nu, es biju gaidījis sarežģītāk, ka tas nezināju, ka tik labi var aizņemt vietu. Labdarības balle.lv Es tev tolīt vienu vietu aizņemu. Tā ir arī fotogrāfijas no iepriekšējām gadiem. Nu tad arī apmēram apģērbis, zina, jā? Var redzēt, kā jāģērbis. Jā, un viss cik smalki aprakstīts. Tas jau tas grūtākais reizēm ir. Jā, nu, bet mums taču visiem kādreiz gribās skaisti apģērbties un kaut kur iziet. Taisnība. Un ja to vēl var apvienot kopā ar labiem darbiem, kas noteikti var palīdzēt arī daudziem citiem, nu tad tas ir vēl jau vairāk svarīgi. Paldies par jūsu laiku, paldies par jūsu darbu, lūdzu turpiniet. Paldies jums. Jā. Par atbalstu kalleži mēs esam ļoti pateicīgi. Un paldies par iespēju nu, reklamēt balli, ar lielāko jo tas prieku. Ir... Ļoti svarīgi priekš mums. Nu jā, ar lielu prieku un lielu veiksmīgu konferenci. Jā, mēs noteikti, kad būsim, kā lai saka, ētrā pēc tam ar savām atziņām un iespējams, kad jā, cerams labu rezultātu. Jā, jā. Nākamajā novembrī ar brīnišķīgu statistiku. Ceru, ļoti ceru. Man aizdomas, ka... Nebūs. Nē, nu tas tik ātri nenotiks, man ir uz tādu sajūtu. Bet jo katru reizi, kad mēs par to runājam, es ticu, ka daudz aizdomājas. Un daudz tās nākamās reizes pie ūdens ir prātīgāki. Un vairāk tomēr domā nu, kā teica kolēģi, 20 gadi. Mm. Tad, kad mēs būsim veci un ar bārdu, nu tu ar sirmu bārdu, mēs ar sirmiem iesirbiem matiem, tad varbūt kaut kas šajā dzīvē būs mainījies. Tā kā mums tad būs izauguši tie, ar kuriem jūs strādājat. Tieši tā, ar kuriem mēs strādājam. Un jāsaka, ka tas, ko mēs redzam bērnos, ir fantastiski. Īpaši nometnes, kuras mēs tagad arī sadarbībā ar Ukrainas bērniem arī aizvadījām. Amazing bērni. Jā. Ļoti ātri mācās, ļoti ātri saprot, un man prieks par to. Paldies. Paldies.